Tas jau tā kā dodos. Mēs tiekamies varam. Nāra no ūdens. Šeidī. Šeidī Rīga. Spēc. Es vakar ar viņu atklāju, tur vienkārši kaut kā interneta salons, kurš vārds, kurš tāds ļoti interneta kafēnīca. Kurš tur datoriem bija vārds, ko es atceros. Jā, vakars Zemkopības ministērijum Bahnhof.
rezidents. Saules akmeņu bahnhofs. Die moderne Bahnhöfe befinden sich unter Wasser. Soweit alle Bahnhöfe heißen Unterwasserbahnhöfe. Gatsava Maskavā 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 Maskavā